Agrāk bija grūti, bet tagad ir automašīnas, daudzstāvu stāvvietas, lifti, eskalatori. Tā arī mēs nokļuvām vienā no ievērojamākajām svētceļnieku vietām pasaulē. Pēc Vatikāna nākamā populārākā, kā Aglona Latvijā. Un es stāstu par Asīzi. Vismaz es agrāk jau biju dzirdējis par Asīzes Francisku, franciskāņu ordeņa dibinātāju. Te dzimis, audzis un apbedīts. Un ne jau vienīgi svētās vietas un mūķenes te var apskatīt. Arī pavisam parasti ļaudis dodas savās ikdienas gaitās. Pilsēta ir brīnumaina ar savu atrašanās vietu kalna galā. Ir arī jaunā Asīze, nu kādus 3 kilometrus no senās, bet tur mēs nebijām. San Rufino katedrāle bija pilnīgi tukša, kad mēs tur diezgan agrā darbdienas rītā iegājām. Smuka, un tāda te jau gandrīz 900 gadu. Šeit varēja noķert to baznīcas dievišķo sajūtu, kas izdodas nevienmēr un ne jau kurā katrā vietā. Un te vēl viena baznīca, te guļ Tante Čiāra. Ļaudis plūst straumēm, lai apbrīnotu, lūgtos. Citi vienkārši zin kārības pēc, vai tāpēc, ka citi iet. Kā jau teicu, ne jau vienu svēto lietu dēļ te jābrauc. Šī ir platākā un galvenā iela. Pa ceļam misionāru izstāde un, protams, ar iegādes iespējām, lai atbalstītu baznīcu. Šī ieliņa bija gana populāra, un man arī vajadzēja mazliet noiet pa šo mēli. Bet te īstenībā ne jau Itālijas karoks mani piesaistīja. Bija mazliet jāuzgaida, lai mūķeņu kundzīte izkāptu no sava auto. Interesanti jau kādreiz pavērot mūķeņu ikdienu ārpus baznīcām. Izrādās, viņas iet uz veikalu, ēd, priecājās, nu normāli cilvēki. Tur priekšā redzama svētā Franciska bazilika, celta no 1228. līdz 1253. gadam. Pie baznīcas redzami gan senu ticīgo atveidojumi, gan pavisam jaunas un dzīvas dieva kalpones. Svētā Franciska bazilika 1997. gadā cieta zemestrīcē, kad iebruka baznīcas jumts divās vietās. Pavisam šajā zemestrīcē gāja bojā 11 cilvēki un 4 no tiem Svētā Franciska bazilikā. 2 gadus to atjaunoja. Sienu gleznojumu atjaunošana un tīrīšana, kā arī baznīcas un klostera ēkas kompleksa nodrošināšana pret zemestrīcēm nākotnē izmaksāja 37 miljonus ASV dolāru. Asīzes Francisks savulaik sludinājis vienkāršību, saplūšanu ar dabu, iecietību, atturēšanos no kārdinājumiem un greznības, esot sapratis dzīvnieku un putnu valodu. Atbilstoši leģendai, uz Franciska rokām parādījās stingas, no tās brūces, kas raksturīgas krustā sistajam Jēzum Kristum,
kas liecinot par Franciska svētumu. Viņš ir viens no visvairāk pielūgtajiem kristietības vēsturē, un arī šī baznīca par godu svētajam Franciskam. Te viņš arī apglabāts. No bazilikas iznācām otrā pusē un citā līmenī. Bet pilsētā viss mierīgi. Mūs sargāja brašā itāļu armija. Vēl neliela pastaiga un varēsim doties tālāk.